Mēs tā neņēmām apiņu. Mums rubens labāk. Tas ir stiprs. Ja tev būtu rubens, un ja rubens... Aizdēj bez rubeņa. Nē, man ir apiņas. Tas ir lētāks, ne? Tu ir lētāks. Kas lētāks, tas ir sūdīgāks. Kā tās, ko tu ir mūvē? Bieži dirzi, vajam, man vajam štukajam. Ko? Vajag štuk vajam. Nē, es negribu. Neņems. Neņems. Nav labs. Nav labs, vai? Nav. Ko tu te dirzi, vai? Jā, nav labs, vai? Nav tak labs. Oh, ir bumbušis, oh! O, piecelēs augšā uzmetīs pa grozi. Nu, nāc! Iekaut pēdējos spēkus. Var izdzert visu vienā rāvienā, vai? Paraudzījies, es iztīvi. Nenopisīt tādēj. Nenopisīt. Mēs tāds mūsu kapiņš. Jā, es zinu, kā jūs zīmbrē. Tas somu pušana, laikam, ne? Jā, somu pušana. Kurā mīs ir? Tu surā. Tu jau gazētē. Trāņķi. Ker. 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 Ker